Manā skolas laikā tādas jauno pētnieku akadēmijas nebija, tāpēc man nav ne jausmas, ko nozīmē kartupeļu katapulta. Es ceru, ka es tagad nekritīšu kaunā, netrāpīšu operatorei un vēl ceru, ka pēc tam man bērni izstāstīs, ko nozīmē kartupeļu katapulta. Ir jāzina gan īstais leņķis, gan pareizi katapulta jātur. Tā skaidro jaunais pētnieks Kristians Ernests Kauliņš. Man liekas, vajadzīgs stiprāks spēks šaujot prom to katapeli. Un tā viņš tālāk lidos gan jau. Šonedēļ jauno pētnieku akadēmijā aizvadītas 20 dažādas nodarbības ar mērķi ļaut skolēniem iedziļināties, izzināt un mācīties. Tajā mācās 20 jaunie pētnieki no dažādām Talsu skolām, taču interese bijusi daudz lielāka. Ja šiem bērniem acis deg jau pēc pirmajām dienām, tad vecāko klašu audzēkņiem gluži pretēji. Ar vienu samazinās eksāmenu licēju skaits. Cik šogad no jūsu audzēkņiem lika eksāmenu? Neviens. Un iepriekšējā gadā? Divi. Visā jaunizveidotajā Talsu novadā eksāmenu ķīmijā likuši vien trīs jaunieši. Bioloģijā un fizikā to ir ap 10, taču šāda situācija ir visā Latvijā. Viens no iemesliem – pandēmijas dēļ jauniešiem jākārto tikai trīs obligāti eksāmeni, bet ceturtais – izvēles eksāmens nav obligāts. Taču eksāmenu nelikšana rada jauniešiem problēmas tālākajās studijās. Ja augstskolas uzņem pēc centralizētā eksāmena, tas skolēns nav iepriekš, nav pievērsts uzmanību, nav gatavojies. Iespējams, nemaz nezinu, uz ko viņš īsti ir atnācis, kā augstskola mācības spēka stāsta, ja, ka atnāk pilnīgi negatavs ar 20% matemātikā un tagad grib studēt tehniskajā universitātē un kļūt par inženieri. Ja uz vienu vietu ir 7-8 jaunieši, nu, tad, ja ir kārtots fizikā eksāmens, tad noteikti vispirms uzņems šos jauniešus. Tāpat arī ir medicīnas fakultātē, nu, piekritīsiet mediķis bez ķīmijas vai bioloģijas eksāmu zināšanām varētu būt diezgan pagrūti. Un mūsu novadā ir vajadzīgi gan fiziķi, gan ķīmiķi, gan šeit arī matemātiķi, ne tikai skolotāji rindās. Lielākais eksāmenu licēju skaits bioloģijā, ķīmijā un fizikā bija 2007. Gadā. Tā tas samazinājies, bet vēl pirms 3 gadiem licēju skaits atkal palielinājies, jo veidotas dažādas aktivitātes un programmas, kas jauniešus ieinteresētu. Tāpēc atzinīgi tiek vērtēta arī Talsu otrās vidusskolas iniciatīva. Un ir acīm redzams, ka, piemēram, veidojot labas lampas pašiem savas katapultas vai dedzinot brīnums vecīta soli, acis miedz ne tikai bērniem. Pasaidz, kā viņš tagad to ritīgi var redzēt iekšā. Tur ir lava. Vai tev tagad pēc šīs pētnieku akadēmijas rudenī skolā nebūs garlīcīgi, ka tur nav tik interesanti? Būs. Un ko nu? Nezinu. Mēģināšu, lai būtu interesanti skolā. Ja situācija ļaus, ja rudenī nodarbības notiks ik sestdienu. Turklāt Talsu otrā vidusskola paredzējusi nākotnē šo programmu arī akreditēt un piedāvāt iespēju arī citiem novadiem. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, RTV no Talsiem.